Čau visiem! Ko jūs man aiz muguras redz? Tās saucās Bobīļu hotels, jeb kemperu. Tie pat nav kemperi, es nezinu, kā viņi latviski patīk. Bet šitai viņas visas sadzen uz ziemu un ieziemo un pārbauda lūks, sasmierē silikonu, lai netek ūdens UTT. Tas, ka te viņi ir tik daudz, tas nozīmē, ka ir rudens un vasara diemžēl jau beigusies. Un līdz šim mums bija baigi palaimējies, līdz šim es varēju katru jaunu video taisīt jaunā skaistā lokācijā. Pat cik ārā ir ļoti slikti laikapstākļi un daudz lietas un vējš un pašam nav patīkam. Tāda visa filmēšana es pārcels droši vien uz iekšpusi. Pēdējās dažās nedēļās ir bijuši diezgan daudz dažādi jauni, interesanti pagriezieni manā dzīvē, un pa tiem es arī jums parādīšu. Šitajā sērijā būs mazāk no Norvēģijas un vairāk par to, kas notiek manā dzīvē, tāpēc, ka būs dīvaini, ja ziemas laikā es jums vēl rādīšu vasaras kadrus un lēnām stāstīšu savu dzīves stāstu, tā kā es to visu centīšos iespiest šitajā sērijā. Un kā parasti būs arī kaut kāda daļa par Norvēģiju, un tajā daļā es jums parādīšu to, ko man viens komentētājs paprasīja, kāpēc es nerunāju norvēģiski ar saviem kolēģiem. Bet par to jau mēs parunāsim sērijas otrā daļā. Un, lai arī cik neticam tas neizklausītos, varbūt kādam nepatiks man jau vlog daļa. Un nevis vienkārši izslēdz video, bet paņem paskaties aprakstā ir laika kodi, un ja tevi tur kāda interesējoša tēma, pārēj pat taisno uz to. Un tad jūs sēž siltumā uz divāniem un skatās, kā man gāja pēdējā pāris nedēļās. Es tikmēr mēģinās tikt siltumā un saeditēt šito visu, lai jums būtu interesantāk. Skatās, cik kruts laiks ārā. Tad nu mēs izlējam, ka šodien nevis editēs un postos video, bet aizbrauks ar visu ģimeni, izbraukās pa Notodenu. Tur ir bišķiņ dziļāk kalnos, tur ir vēsāks, tā kā tur varētu būt jau, ka būs oranžās lapas un ritīgi smuki. Pēc jābrauc, jāizbauda saulīt, kamēr var, jo drīz būs rudens laiks un jaunā firma būs jāstrādā daudz un dikts, tā kā jāizbauda, kamēr var. Jauniešu sajūsmā lauž tribīnas, nezinu, kā vien izteikt pateicību senčiem par to, ka mēs parādām tik daudz brīnišķīgs dabas skats. Gustavs šito iemīst. Viņi īstenībā, viņiem tas patīk, viņi tikai to vēl nezina. To viņi sapratīs pēc gadiem 20. Bet jā, braucam, izbaudam dabu. Ja jūs tikai nesen pieslēdzās manām kanālam, tad es dzīvoju vairāk Norvēģijas lejasgalā, tur, kur ir salīdzinoši plakans. Ja mēs gribam izbaudīt reāli smukus kalnus, to, ko parasti cilvēki iedomājas ar vārdu Norvēģija, tad mums jāpabrauc kaut kādu stundu, pusotru dziļāk iekšā. Un, ja skatās vienkārši Google mapā, tad izskatās pusotru stundu brauciens diezgan tālu. Kāpēc tas jādara? Kamēr vien tu nepārslēdz uz topogrāfisko karti. Un konkrēti šodien, kur mēs braucam pastaigāties, tas ir kaut kā 400 metru virs jūras līmeni. Protams, iekšā kalnos tur jau ir pilnīgi savādāk. Un, kad tu brauc pa ceļu, var būt, ka vienā kalnu pusē līst lietus, un tu izbrauc caur tuneli, un otrā pusē spīd saulīt, mākoņi nav tikuši pāri kalnam. Mēs jau atbraukuši uz šitādu rajonu, un ritīgi smuks laiks vienkārši ideāli. Šitādi viņiem izskatās tie mazie veikaliņi blakus ceļam, vienkārši salikuši uzraksts un viss uz brīvprātīgo principu. Un tagad te ir reku eple mūsu 3 litru sula te pat taisītā. Reku cenas jūs var redzēt. Un pat ir telefons var uzzvanīt. Un jā, tur visur iet skaidra nauda. Tas visi uz brīvprātīgs principu, tepat nav kameras, viņi varētu vienkārši paņemt visu, salikt bagāžniekā un aizmukt, bet nu, tas viss uz godīgumu principu un baigi forši. Kāpēc mēs esam šeit apakaļ? Tāpēc, ka es biju jūs pazaudējis. Es šito kameru ņēmu lielo kameru un noliku šito, lai netraucē, un tā ar viņu te paliku uz žogu. Mēs nu pat 15 minūtes braucis, lai viņu dabūtu apakaļ. Veiksmīgi. Un mēs ir piestājuši vēl vienā brīnišķīgā vietā. Te ir mazais fermera veikaliņš. Vienkārši tik idiliski, tik smuki.
Katapēs? Jū. Ne? Kādu mēs ņēmis? Asterisks? Jā. Ritīgi zini, ka tu gribi asterisks. Kāpēc? Es nezinu. Baņēs, un es kaut ko arī nopirks. Nice. Tur bija vēl 5 šķirnes, mēs tiešām gribam Asterix. Tik atmosfērisks, tik superīgs veikaliņš. Mamma, ko grib? Mamma, ko grib? Ulas paņemam? Cik daudz tas ir? Tas ir viena paleta uzreiz 8. Tu tas ir lētāk nekā veikalais. Vinčiks. Vinčiks? Sabinčiks, dzersinčiks. Sabinčiks, dzersinčiks. Mamma. Stiki bērni, kas tas ir? Tas ir, man liekas, ka iekšķuks. Jā, tagad šitie mazie foršie veikaliņi. Te ir dārgi, bet ritīgi forši un garšīgi produkcija. Saldējums? Saldējums. Jū, kruti. Forši? Tak, adēr. Tā kā jā, šīs ir ritīgi foršās vietiņas un atbalsta vietējos, tā kā es labāk samaksāju bišķiņu vairāk naudu šitie nekā atstāju lielveikalam. Hei, mēs ir atbraukuši galpunktā, bet jā, mums ir vēsīgas nakts ar te jau rekuju. Normāls armi. Tā kā jā, šitie nevar... Un ledus, ko Garda iznīcināja. Garda ir ledlauzis. Tā kā jā, šitai jākustās, kamēr atrod saulītes, jo savādāk te var sasalt diezgan ātri. Nu jā, te jau viss taciņas ir strautiņi. Un viss strautiņi ir taciņi. Gudrākie no mums gāja ar gumijas zabakiem. Cerēs, ka mans jaunās turkurps izturēs šito. Viņi stāja ķipā Gore-Tex un vēl noimpregnēts. Bet, nu, to jūs man papras vēlāk. Ideāli mierīgi. Vispār nevienu veipu brāzmiņu, nekas. Viss tās meža krāsas rudenī, super vienkārši. Skatu punkts ir pats. Te ir jāmeklē saulīti, kur atpūsties ēnā, te jau lēnāk garā nosalt. O jā. Tas ir skatu punkts, to es saprotu. Nenormāli kruti. Superīgi vienkārši tāda ielai. Ar šito kameru jūs droši vien neredz, bet tur galā ir lidlauks. Mazās lidmašīnas var pacelties. Un pavasar tur arī ir tās lidmašīnas uz tām pontoniem, bojām, kā viņas tur sauc. Tās, kas ūdenī nolaisties. Tad vispār ir superīgs. Bet nu jā, tagad arī viss tie koki, jo dzelteni paliek ritīgi super. Nebūs slikti šitādā vietiņā dzīvot. Kaut gan kamēr mēs bija Ventspilī, bija arī vasaras, ka mēs līdz Pludmalei tikai 2 reizes aizgāja, kaut gan tas bija 10 minūtes maksimums no mājas. Pieņem, ka šitie vietie varbūt pat šitai kalnā nav bijuši. Paskatās, viss tās rudens krāsas tik superīgi vienkārši. Dēļ šitādām vietām arī mēs te klaņo pa Norvēģiju. Te ir neaprakstām smuka, bišķiņ bīstam, bet nu, ja tu izturies pret to tagad pret vienkārši taciņu, tad ir neaprakstām smuka. Tas kāds teismukums noplīst no kaut kurien. Šis būs jāpatur. Man mājas ir tāds žurnāla galdiņš, ko es nav pabeidzis. Tur gan ir pa lielam, tur ir jāuzsūta vienkārši stikls. Un tur mēs visādi šitāds akmeņus, ko savācis no dažādām vietām,
liek iekšā žurnāla galdiņā. Un tur ir no visādiem piedzīvojumiem. Tur ir gan projām no Karabaša, tur netālu no Čeļabinskas, tur ir gan no Vezuva vulkāna, tur ir visādi vietēji akmeņi. Šis ir baigs smukais, jānomazgā, šis ies kolekcijā. Saka paši vikingi, kāpēc iet pārgājienos lēst skaistākā vietā. Tā kā ejam ēst. Garda vēl melēns atrāda. Lapas jau ir nobiruši. Saules ir. Labai. Ejam. Žēl, ka tik tālu iebrauc uz šito pastaigu, jo es tev labprāt daudz biežāk iet, un te arī daudz garāks. Mēs paņēmām maziņu 1,5 kilometru, bet ir arī 2,8, 3,5. Eku, lai jūs arī, ja grib, var iegooglēt šito. Te ir vienkārši bauda pastaigāties. Brīžam liekas, ka tu esi tā kā gandrīz jau putns. Tāds pupuķis, kaut gan ne, pupuķi baigi smukie. Eku, uzsiluši klints, labākā sēdvieta pēc gara ceļa. Akmeņu divās, No, šitais visās, neteiksim virsotnēs, bet skatu punktos pārsvarā ir baigi daudzās vietās, ka var ierakstīties. Kad jūs ir atnākuši, tā interesanti arī paskatīties, ka vai kāds latvietis ir bijis, tā kā šodien te bija pāris ukraiņi. Un kas ir pats labums, jūs redz man aiz muguru. Viens mēģinās pacelties ar savu paraplanieru. Viņš teica, ka sezoni beigusies principā. Viņš cer, ka būs lielāka vēja brāzma, jo pagaidām viņš pat nevar pacelties, bet centīsimies to arī nofilmēt. Jo tas ir ritīgi interesants pasākums, ko es pats kādreiz gribēju iemācīties, bet tas ir diezgan dārgs hobijs, vēl dārgāks nekā man filmēšana. Ko darīt, ko nedarīt? Vajag vienkārši savākt puču kolektīvu. Bet bīstami otrais no sākuma bija superīgi. Šīs dienas piedzīvojums ir ar bonusiņiem. Kuru tik krūti būtu? Iedomājies, cik viņam tur forši augšā ir lidināties. Jā, tas man pamodina vecs tieksams. Tik superīgi. Kā vienmēr, tu vienkārši ej pārgājienā un piedzīvojumi paši tev atrod. Es zināju, ka būs forši, jo mēs braucam skatīties un pastaigāties rudenī, bet kā var būt šitik kruti, ka vēl izdevība un forši atsaucīgs cilvēks, ka arī pastāsti, ko viņš dara, kā viņš dara un kāpēc. Šitās visas staciņas īstenībā ir marķēts, un tāpēc savu atkarībā no līmeni tu var atrast to, ko tu gribi. Te ik pa laikam arī ir turzīmes. Un šeit ir tas simbols, ka tā ir labi iekārtot un akceptēt. Tā kā ja jūs iegooglēs šito vai arī šito, tad jūs, teiksim, šī oficiāli E51 staciņa, vai ne? Tā kā īstenībā paņem iegooglē un te pa visu Norvēģiju izveidot šitās brīnišķīgās staciņas.
Ceru, ka jums Latvijā arī pēdējos gados ir kaut kas tāds uztaisīts, jo pirms es atbraucu uz Norvēģiju, pēdējo reizi, kad es tur baigi kaut kur staigāju, bija ķipa taciņa, pat veloceliņš saucās pa Jūrmalu kaut kur. Un tur bija viss saplosīts, izdangāts, tur ar kājām nevarēja iziet, kur nu vēl ar velosipēdu. Tāds ir ūdens pastaigas. Bet jāsaka, gods kam gods. Šitās turkurpsis jau pierādījušas jau nevienreiz vien. Man arī tagad kājas ir forši savs sērts. Lai gan viņas ir zemās, viņas var, protams, piesmelt, bet ūdens cauri viņam neiet vismaz ne pirmos 2 gadus. Un man viņas patīk tik ļoti, ka šis jau ir 2. pāris. Katru gadu uz pirms atvaļinājuma laika viņam ir akcija. Viņas parasti maksā 1400 kronas. Uz akciju viņas ir pa 699, kaut kas tam līdzīgs. Un tad es arī viņas nopērku. Uz apaviem es parasti neesmu cimperlīgs, bet ar šitiem es iet ziemu un vasaru galīgi, tā kā zem -15 paliek, tad es izvelku ziemas zābakus. Pirmo reizi pagaršoju brūkleni. Ļoti garšīga. Gerda pagaršoja brūkleni, viņai negaršoja, tāpēc viņa aizskrēja brālim, iedot pagaršot. Soli, kas ir ļoti garšīga. Brūklenīts, paskat. Abā. Un tā liekas, šis ir bišķi pa vēlu priekš brūkleni laiku, bet vēl ir un ir garšīgi. Hei, mūsējā mēbeļkrāvī klāt. Tagad mums jāsašķiro, kas iet uz buses, kas iet uz darbnīcu un tā tālāk. Tagad daudz nešana būs. No, mēs jau pusi sakrāmējuši. Problēma ir tā, ka mums vēl ir jāiemet kaut kāds plāts. Tad man vairs nav kur ielikt plāts. Ja man būtu smuka plauka, kur viss instruments aiziet, tā būtu cita darīšana, bet tagad man jāizdomā, kur tās plāksnes iestumt. Ko? Busiši mums ir stāvgrodām pilns, tagad ir jākrāmē visu lagerā ārā. Nu, noliktavā. Un jā, nākamā piegāda mums ir šitādā rajonā. Te principā bija baigais purvs, viņi sadzīna baigi daudz pāļus, un viņiem reku pat ir pazemes grāvē stajanks. Un jā, bet man šitas rajons riebjas, jo cilvēki brauc zem zemes un strādā. Bet tādiem tā kā mums nav kur mašīnu atstāt, paskatās man aiz muguras, nu. Ja šitie nebūtu būvprojekts otrā pusē, tad mums vispār nebūtu kur atstāt, jo te nedrīkst iebraukt pat. Un mēs jāpakaļ pie labākās. Yes, exactly. That's the reaction what I need for YouTube. Un īstenībā viss šitas rajons, ja kāds zina, kas ir Tonsbergi, tepat pretī Brigei šitas ir taču tā dīvainā stūra ēka. Jā, būs interesanti, kā mēs to izdevos augšā. Dabūju atļauju no iedzīvotājiem, tā kā es varu droši filmēt. Un es tās te ir foršs dizains, un šitai bija kuģi būvētavs senos laikos, tāpēc te pa visu māju ir interesants salikts tāds bildes. Tāds interesants piedūriens pa vēsturi. Ko mēs īstenībā šite? Jā, šitas ir tas dzīvoklis. Šis ir tā māja, kur mēs Farnesei. Ja domājat, šitā ir tā māja, kur Farnesei bija, kur mēs plēš ārā tagad viss remontē. Un tagad sanāk, ka mēs ir šitie te. Īstenībā mēs ir baigi tuvu no tās pašas vietas, bet nu jā, kā te izskaties kādreiz un kāds te tagad ir rajons. Ķipā jauns krūts rajons, bet par ko es runāju pirms tam, kā labāk bija skats, teiksim, no to veco dzīvokli nekā šitie. Tu burtiski sēdi un tev kaimiņš pretī. Un tā jūs blenži viens otram virsū, ko nu jūs runā un ko jūs tur dar. Kā šitāda veida mājas toču nav man. Es vienkārši ciest nevaru. Bet kas viņiem ir krūti, kas ir... Kamēr Larši kaut ko meklē, tikmēr es jums parādīt. Arī, protams, ir visi šitie te musari, kas liekās iekšā, lai nekas nesmird un nekas slikt neizskatās. Bet viņiem te ir katram pienākās 2 garāžas stajanks. Un vēl viņiem šita te pavasar salaižos iekšā. Viņiem ir savas privātās laivu piestātnes pie šitiem dzīvokļiem. Ja paskatās uz šito dzīvokli, to es saprotu. Te tev ir foršs skats uz visu rezervātu. Tā kā jā, te ir bišķi savādāk, bet tur, kur tu redz burtiski kaimiņi pretī, tas ir vienkārši tizli.
Es uzzināju pāris interesants fakts par to dzīvokli, bet par to jau es vēlāk pastāstīšu. Un šodien mums ir grūtākais uzdevums no sākuma atrast, kur skapīši nāk, jo tur ir baigi lielā virtuve, nu reāli liela. Paldies Dievam, nav augšējie skapīši, bet nu, viss apakšējie tur ir baigais čakars, viss ir tik specializēts, kā grūti atrast un grūti saprast, kas ir kas. Tā kā šis būs ļoti garš vakars. Kā jau visos šitais ultra objektos tik tiekšā ārā, tas ir murgs. Parkoties nav kur. Labi, vēl, ka caurlaidi nevajag, zini. Vienīgais, kas te interesanti, manās acīs. Redz, tur ir ķieģeļi un tāds kubisms. Te ir gandrīz tā kā dakstiņi. Here is summer. Mums te ir speciāli nopakots, lai priekšiņi pasargātu. Un kāds ķēms jau izmantoja viņu kā virtuvi. Es ceru, ka viņš te nav sēdējis virsū, jo var izregulēt, var pat saplēst visu atvilkni. Vakarā jau bija tumšs un mēs bija noguruši, bet pilnīgi viss šitas, visi šitie skapīši, izņemot 3 vans istabā, pārējais visi virtuvi. Šis ir 180 kvadrātmetru dzīvoklis jaunajā mājā. Cena piedomā paši. Skats jau uz visām 4 debespusēm, tā kā, jā, šitas čals kaut ko saprot no dzīves. Ap šito stabu foršo nāks apkārt arī apšūts tāds pats melns. Un šitas, es nezinu, kā tas kamerā izskatīsies, bet viņš izskatās tā kā melni krāsots ozols. Bet viņam ir ritīgi tāda forša tekstūra, bet lielam tas ir top 10% lamināts. Tas ir visdārgākais, kas ir pieejams, un viņš te gribēja visu tādā stilā, nav man problēma. Vienīgais, ka man problēma ir grūti viņu nofilmēt. Šitādi dizaina elementi, te vēl nāks vēl atvilkens augšā, un, protams, ka īsta akmens virs, un ne jau te kaut kādu mākslīgi vēl liku šitādā dzīvoklī. Un tas viss turpinās te būs pusapaļais skapīts, te tas viss nāks. Ja jūs te apmēram bildē var redzēt, būs atkal cepetene, mikrene un vēl kaut kas. Tas viss te nāks līdz augšai un, protams, vēl daudz skapīšu. Un pieklājums pēc es jums par cenām nestāstīšu, bet tas ir iespaidīgs cipars. Reku, ja tur ir Tonsberga, jūs redzat, tur ir Tonsbergas tunels, tur ir Pilskalns. Reku, viss briga, viss redzams, viss privātās laivvietas, viss. Pa lielam, viss Tonsberga ir redzams. Šī būs tikai dzīvojamā telpa. Tur, protams, aiz ledskapiem ir paslēpies milzīgs, tur būs televizors, tur būs izklaides centrs. Te būs kaut kāda divāna, te būs tā mūsu milzīgā virtuve. Es pat nezinu, kas te būs. Tad te nāk viena guļama istaba. Pēc tam te iet tālāk. Te viņiem ieejas durvis, koridors. Un šitai būs vēl viena guļama istaba. Ar savu privāto skapi, protams. Vai šis, ne. Šis būs office, es atvainojos. Un jā, te var redzēt, otru pusi. Kad nāk ārā no office, šis te būs atkal nākamā milzīgā guļamistaba. Šis būs, ja es pareizi sapratu, šis būs master bedroom, bet, jā. Te normāli strādā kaut kādu 15-20 celtnieku, un man ir paveicies, es ir viens, tāpēc es arī taisu tūru. Lai gan ir diezgan nomācies, nav pats labākais priekš filmēšanas, bet es domāju, jums arī tas ir interesanti. Un te ir vēl viens balkons. Un te atkal viņš savukārt redz visu rezervātu, tur, kur putns brauc skatīties un ka brauc iekšā Tonsbergā. Un šitas ir zem jumts, tā kā te vienmēr forši pasēdēt. Pirms viņiem te būs viss mezglu un pa lielam vans istaba, dušu, toaletu un tādā garā. Un te mēs jāpakaļ pie ieejas durvīm. Un tas nav viss. Te būs vēl atsevišķi toaletu un vans istaba, un te vēl viena guļama istaba. Šis ir vienkārši milzīgs dzīvoklis, ekskluzīvs un tā tālāk, un galvenais tā māja, es nezinu,
10 gadu maksimum veci. Viņš nopirka to dzīvokli un viss pa tīro izplēs ārā. Kaut kāds jauns sienas, kaut kāds vecs sienas nones. Tas ir cits līmenis. Man to nesaprast. Tas bija problēma. Tad stulba pārrakstīšanās kļūda, bet tas izmaksā diezgan dārgi. 3,070. Viņa savās piezīmēs bija rakstījis 3,1. Tas, kas lasīja nākamais, sajauc un saprata, ka tas ir 3,070. Un 7 centimetri man tagad kaut kur ir kaut kas jāsamazina. Tas nav viegli. Jo šitās priekšiņas man nav tādas iespējas pārlīmēt maliņu, jo tie aparāti, kas man ir, man pirmkārt nav pat maliņa, tā jāgaida no Vācijas, otrkārt nav laiks gaidīt, un treškārt es nevaru viņu uzlīmēt, es nevaru viņu tik krūti apstrādāt, man nav tāda aparāta vienkārši. Un jā, pat pa sev šī sarežģīta virtuve, te visur nāk šitie te spožie draņi, un tos, ja saskrāpē, tad arī dziļā dupsī. Un te ir tik daudz visādas elektrības, visādas savienojumi, pievienojumi, nezinu kas, un grīdi nāks pēc tam, un ir aizkavējušies šitie te tik tālu plīzu uzlīmeņi, tālāk, kas viņiem te marmors nāks, ne marmors, es nezinu, bet fūga arī nav ievilkt. Es gribēju redzēt, kā viņi, pat varbūt jūs redzat šitie te. Jūs redzat? Jā, šitie ir tādi ritīgi dziļa tekstūra un nedod Dievs, kāds ķēms ar trepēm viņi sabojās. Tāpēc es te ne tikai priekam filmēs, bet arī, lai sevi aizsargāts, jo, ja kaut kas šitie būs sačakarēts, tas ļoti dārgi izmaksās. Cik es esmu priecīgs šodien, ka es izvēlējos pareizo profesiju, jo paskatās, kas ārā notiek. Es nezinu, vai jūs redzat, bet tur ir lietus, tur ir maziņš lietus. Tad iekšā sauss un silts, viss kruti. Skapīšu veiksmīgi samazināt. Un jā, šitie no mikroskapītes sanāca vienkārši fake priekšiņas. Vismaz vienā stilā būs. No šitās puses jūs droši vien neko neredzēs, bet vismaz viss ir vienādi izskatās. Un tad ir pats inčīgākais, man uz stabi jāuzliek virsū un jāizmēģina. Kāda ir tas vāciešu izgudrotais brīnums. Tagad man ir tas inčīgais darbs atrast zemāko punktu un šito visu ņemt un izlīmeņot. Jā, parasti jau uz 3-metrīgo virtuvi tev nākas pavārtīties bišķiņ, bet šitās sanāk kopā jau kaut kādiem 11 metriem jau. Tā kā jā, Jānis būs balts un nesmuks. Nesmukāks, kā parasti, teiksim tā. Liels notikums. Redz? Vēstuli no Google. Tas ir, lai es būtu oficiāli piereģistrēts, man jāievāc šitas pinkods, un tad YouTube zinās, ka es esmu reāla persona. Tā kā kruti. Es būšu tagad oficiāli reģistrēts Googlā. Varēs kaut kādas kapēciņas, ka es sakrās dabūt ārā no turienes. Kārtiem mazāk haltūra. Un šodien mums ir šitie te jāuzliek sniegķērais. Es vakar jau uzliku otrā pusē. Un šodien ir jāuzliek šitai pusē, un man ir mazais palīgs. Čau, palīdzīgais palīgi. Čau. Un vakar jau es reku uzliku. Tā kā šodien jāuzliek otrā pusē, lai mājai ir simetrisks noslogojums uz abām pusēm vienāds. Es negribēju īsti svētdienā strādāt, bet pat cik sanāk vienkārši, kā šī bezmaz pēdējā bezlietas sēdiena, tad es labāk sēdienā to 2 stundas izdaru nekā pēc tam kaut kādu pa lietu te mocos. Hei, nu pat atbrauc uz objekti. Ej, te nost. Es nebiju iedomājis, ka viņiem te ir tik smuka. Paskatās. Un uzmini, kas aiz muguras, protams, kurva, tāpēc mēs ap poļiem nevisai. Tik kruti. Jā, dāmas un kungi, šitai vietā strādāt ir grūti, te ir reāli bauda skatīties ārā pa logu. Lai kā man riebjās no otra puses tas skats, ka tu redz visus šitos monstrus bezjēdzīgos, bet tieši no šito dzīvokli, te tu esi virs pārējām mājām, te tas skats ir vienkārši burvīgs. Un tagad jau tā saule noriet baigi ātri, vai ne, un tad atkal
var aizmugurē. Jūs redzat. Tad aizmugurē tas kuģīts viss izgaismojas, viss tā briga, viss tā piestāta un tik superīgi izskatās. Un kas ir pats smieklīgākais? Es nezinu, vai jūs redzat, bet rekuj tas Fārnes dzīvoklis. Tur tā māja, balkona un karoga, tas ir Fārnes dzīvoklis. Otrā pusē gan sanāk, bet tur mēs strādājam tā kā. Tepat blakām burtiski. Kas man tracina šitais jaunajās būvēs? No malas viss izskatās nenormāli krūti, iespaidīgi, viss tur čotkava, ne? Bet tā, kad tu paskaties detaļās, tad ir tā Ķīnas kvalitāte. Tonsberga ir visvecākā pilsēta Norvēģijā, bet no tās vecās pilsētas reāli nekas nav palicis pāri. Tas viens tornis un tas pats ir atjaunots. Tādā ziņā, es neliekas, ka esi vecākā pilsēta, ja te vispār burtiski man tā liekas labi, jo viena ieliņa kaut kāda, kur ir daļēji vecs ēkas, bet tādā ziņā, teiksim, tāpat Sandefjord ir daudz smukāk, tur ir vairāk Norvēģijas sajūta nekā šitais. Un tad vēl sanāk, ka viena puses brigai tīri sacelt jau jaunās, modernās, kantainās ēkas, un otra puses jau kaut kādiem pāris veciem šķunīšiem, un tas arī viss. Tā kā ir tas stāsts Parīzē Eifeļa torni, kad cēla, viņa uzcēla tā izstādē, un pēc tam izdomāja, ka tas ir tik nozīmīgs objekts, ka viņi atstās ilgāk, un tur daudz cilvēku protestēja pret to nesmuko torni. Un viens no galvenajiem protestētājiem katru rītu gāja un ēda brokastis pašā Eifeļa torņa galā. Tur bija restorāns, un viņš gāja un ēda brokastis. Un viņam paprasīja, kāpēc tu ēdi, tev taču riebjas šitas tornis? Un tā viņa atbild bija, šī vienīgā vieta visā Parīzē, no kurienes es neredzu to monstru. Apmēram šitai ir tāda paša sajūta. No otras puses skatoties, šitas rajons ir vienkārši tagad dadas acīs. Šitai ir stipri līdzīgs stāsts, jo no šejienes skats uz Tonsbergu ir vienkārši burvīgi. Bet no Tonsbergas skatīties uz šitiem monstriem, es tā nebūtu atļaus celt. Varbūt citi sapratīs, ka es ienīstu jauno arhitektūru, tā nebūtu nav, bet viena māja ir ok, bet ja te visas mājas te ir stipri vienādas un garlaicīgas un vienkārši standarta mazās kastītes saceltas, tā nav nekāda arhitektūra manās acīs. Ingen problēma. Šis ir klasiskais savienojums zelts kopā ar melno. Grūtākais, kas te īsti strādāt šī tik smukā vietā. Ceru, ka tie kadri, ko es no rīta safilmēju, ka tie būs tik smuka, kā man viņi izskatījās kamerā. Jo šitādā tumsa es vēl nav filmējis. Nav tik vienkārši uzlikt tai profesionālai kamerai šitādas settings. Bet te ir smuki. Te redz visas apkārt visur. Šodien ir jāieliek vaicētājs, mikroviļņu krāsa un plīti, cepešu krāsa un trauceni un 2 leckapi, tā kā šī būs diezgan gara diena. Es pat uzzināju, izrāda šitā māja, pat nav 10 gadu veci, šitā māja tikai 2019. gadā celta. Skaitās viņa tā kā, viņa vienmēr ir tā kā luksus bijis, tā kā kaut kas jau krutākā vieta, lielākā māja UTT. Paskatās šitos. Viņam taisīt. Šitā te luksus izskatās. Tas ir drausmas. Es gribu redzēt to ķēmu sejā, kurš šitāds mēsls taisa. Tas ir murgs kaut kāds. Tāpēc, tikko es atbraucu uz šejienu, es brīnījos. Es daru darbu tā kā parasti, un tas skaitījās viņam baigi kruti, baigi ātri, baigi labi. Nezinu, te ir baigām līkrociem jābūt, lai uz šito fonu
tu neizskatīties labi. Šodien tikai atliek ielikt otro leduskapi, bet tam man vajag, lai ūdeni pievieno, jo tur ir ledus mašīna, un tvaicētājiem arī vajag ūdeni. Tā kā jāpagaida ir orligers, jeb samtehniķis. Kādās, ka šitai rajonā ir tīri forša briga. Te visi uztaisīts tā, lai nesavējie cilvēki te neblandās, tā kā ķipā visi publisks, visi brīvi pieejams, bet tai pašā laikā viss tā bišķiņ šķība vienmēr noskatās, ka tu te nāc un blandies. Baigs mukais skats te. Kas latviešiem nebūtu raksturīgi, bet te reku, jūs paskatās tagad man teiksim aiz muguras. Tā jau ir privātā teritorija, tur jau viss ir nožogots, bet viņi tai pašā laikā tur stāv krēsli, galdu, visāds puķīts un tādi. Viņi arī nekautrijas, viņi mierīgi sēž ārā un runājas un ķipā, neskatās viens uz otru, neiejautas viena otra darīšanās. Teiksim, šitā vieta, ko es jums tagad parādīju. Tas arī viņiem ir privāti. Redz, tāda mini ostiņa. Nekāds nožogojums, nekas, viņi tā arī vienkārši tur sēž, sauļojas, bieži vien peltkostīmos. Lielos vilcienos lielās lietas izdarīts. Tagad es reāli gaidu uz šito te samtehniķu un elektriķi. Man augšā līsts un cokols, bet tas arī viss. Šitā te ir mikrenes un ķipā arī tagad cepeškrās, nu tur viss vienā, vai ne? Bet cepeten īstenībā viņiem būs atsevišķi un tā ir bišķiņ krutāk nekā es jebkad ir redzējis, es tādu firmu nekad nav dzirdējis. Sās Bora. Nekad nav redzējis, nekad nav dzirdējis par tādu. Bet izrādās, ka viss vācieši pa viņu zina un baigās starā tur. Ķipā tas ir tā kā Rolls-Royce apmēram cepetenēm. Viņi teica 5000 eirika pa cepeteni. Nu, jā. Lika padomāt. Principā es veselu nedēļu montējis vienu lielu virtuvi. Bet nu jā, viņi ir reāli lieli, diezgan sarežģīti. Nav standarts kapīši. To, kāpēc es īsti vēl nerunāju kolēģiem norvēģiski, es jums pastāstīšu bišķi vēlāk, bet tagad es gribu parādīt to, ka, protams, ka var iemācīties to norvēģu valodu un nav jau tik bēdīgi, un tāpēc man sieviņa izstāstīs, kā viņi iemācījās. Ikdienā strādāt tikai un vienīgi norvēģiskā vidē, tāpēc, ja neskaidrs sīkos, tad viņi ir nākamais labākais runātājs mūsu ģimenē. Sāku ar norvēģu valodas kursiem Latvijā. Tad, kad mans vīrs pārcēlās uz skaisto Norvēģiju, bija jau izlēmts, ka mēs arī drīz vien pievienosimies. Tad sanāca tā, ka Ventspils augstskolas muža izglītības nodaļā sāka piedāvāt norvēģu valodas kursus. Jāsaka gan, ka tie norvēģu valodas kursi bija diezgan bezjēdzīgi un pliekani. Kaut kāds pamats jau iedeva. Bet kas, ko noteikti nevar noliegt, iedeva labu gramatu pamatu valodai. Un šie te gramatikas pamati un materiāli, kas man tika iedoti, tie ļoti labi noderēja pēc tam, kad man vajadzēja palīdzēt dēlam mācīties norvēģu valodu. Tad, kad es pacēlos uz Norvēģiju, tad jau valodu es nemācījos tā īpaši klāt. Palīdzēja vairāk bērniem iekļauties un tā tālāk. Pēc kādu laiku es uzzināju, ka ir tāds sieviešu centrs Stella, Tonsbergas centrā, un Spro kafē, organizē Sarkanais krusts. Šie tie bezmaksas, kurš tu negrūti nosaukt par kursiem. Tur vienkārši satiekās reizi nedēļā norvēģu pensionāri un mācā sievietēm, kas vēlās norvēģu valodu. Tur ļoti vienkārši no labdien, kā tev iet, kā veikalā, kaut kāds teikums pateikt. Tas ikdienas lietas. Praktiskais ieskats valodā, teiksim, lai kaut kādu vismaz nojēgu, ko tu ikdienā vari pateikt. Un tādā ziņā tas bija ļoti svētīgi, ka tieši to runāšanu paši kā tādu iedevā. Tad, kad es atbraucu uz Norvēģiju, tad secināju, ka man tie norvēģu valodas kursi tieši mutiskajā ziņā nebija iedevuši pilnīgi neko. Mācēja vienīgi pateikt hai o hādebra. Kas tādiem praktiskajiem kursiem ir super svarīgi, tas kā izrunāt, tāpēc, ka norvēģu valoda tāpat kā angļi rakst vien, tad ir kaut kādi klusie burti, kad ir visādi izņēmumi galā, un tāpēc ir ļoti svarīgi, kā to visu izrunā, jo to, ko viņi rakst un tas, kā tas skan, pilnīgi savādāk. Uz produktiem un visu kaut kur citur bieži vien ir
dāniski, svītriņi, norvēģiski, ķipā rakstība ir vienāda, bet izruna ir pilnīgi savādāk. Tā kā tur pa lielam to, ko tu lasi, tev ir tāpat tas vārds jāzina, lai tu viņu zinātu, kā vispār var izrunāt. Pirmo laiku es nostiprināju savas valodas zināšanas caur Pro Café līdz pandēmijas iestāšanai. Kvinnesenter Stella, kurus arī organizēja ik pa laikam bezmaksas kursus tieši sievietēm. Tad, kad es sāku mācīties valodu, tad te bija atsevišķi centrs vīriešiem un atsevišķi centrs sievietēm. Bet tagad, cik man zināms, tas centrs ir apvienojies, un man godīgi sakot, vairs nav informācijas par to, vai te vēl joprojām darbojas tas Pro Café vai darbojas tas sieviešu centrs. Tas droši vien ir jāmeklē Googlā. Ir tas sarkanais krusts, Rökurs, viņš ir tā kā visā Norvēģijā. Tas Pro Café, tas ir izteikti visā Norvēģijā. Tad tur vienkārši droši vien ir jāiegooglē, un tad var atrast sev tuvāko vietu, kur to valodu arī mācīties. Man mērķis bija mācīties bezmaksas, tā kā bezmaksas mācīties to valodu. Jo, ja tev ir nauda un iespēja, tad valodu var iemācīties caur Folkuniversitēt, kas organizē šos valodas kursus iebraucējiem, un caur Phoenix bezdarbniekiem arī. Tad ir daudz un dažādi izņēmumi. Ja iebraucējs Norvēģijā iebraucējs vai iebraucēja ir precēta ar Norvēģi, tad viņiem šie kursi pienākās bez maksas. Savukārt, un arī tiem bēgļiem no dažādām kara zonām, arī tie mācās bez maksas valodu. Savukārt, tādi kā mēs, ekonomiskie bēgļi, mums viss ir pa maksu tur. Un tā naudiņa ir diezgan liela, tāpēc mērķis bija mācīties bez maksas to valodu, cik vien varēja. Cilvēkiem, kam nav vēlēšanās iet lielās grupās mācīties, gan jau paši arī būs pamanījuši, ka ļoti reklamējās arī cilvēki Facebookā, latvieši, kas ir māku šo norvēģu valodu. Jā, un tā visa sala droši vien ir tajā, ka paies noteikti vairāki gadi, pirms tu varēsi teikt, ka tu māku šo norvēģu valodu. Jo vienkārši tā ir vienkārši Norvēģijas realitāte, ka katram reģionām ir savs dialekts. Cilvēki ceļo, pārceļās no Ziemeļu Norvēģijas uz Dienvidu Norvēģiju, un viņi runā savā nīnoškā vai kādā citā Bergens vai Stavangers dialektā. Droši vien jāpiemina tas, ka visos kursos, atšķirībā no reģiona, kurā tu dzīvo un kurā vietā tu piesakies tiem kursiem, māca bukmolu vai nīnošku, kas tajā reģionā ir populārākais. Šeit no Norvēģijas lejasgalā, ap Oslo, populārākais dialekts ir bukmolu. Un tad, kad tu ej uz kursiem, tev māca tikai bukmolu. Bukmola izrunu, bukmola gramatiku, rakstību un tā tālāk un tā joprojām. Tad Norvēģijā, kā jau tas bieži vien mēdz būt vēsturiski, šādos kalnainās valstīs apvidos, katrā ielējā cilvēki runāja mazliet atšķirīgi no otras ielejas. Un līdz noteikti laika periodam Norvēģijā vispār pat vēl nebija tāda kopēja valodas vadlīniju. Tad viens cilvēks ķērās pie darba, es vārdu neatceros viņam, un viņš šīs daudzos dialektus salika aptuveni zem vieniem valodas nosacījumiem, un tā radās šis bukmols un nīnoška nodalījums. Tas bija sarežģīti. Kas man personīgi ir ļoti grūtā šito norvēģu valodu, ka viņiem vēl joprojām tie dialekti tā kā dubļi, un personīgi gadījies redzēt, ka te pat vietējais nevar, teiksim, turpat pārdesmit kilometru tālāk nākamā ciemā sarunāties norvēģi, viņas laikam vā, un tad tu nesaproti, vai tu saki kaut ko nepareizi, vai viņš vienkārši cits dialekts, un tad vienkārši automātiski tu, ja zini angļu valodu, pāriet uz to, jo to daudz maz viss vienādi apmēram bukšķierē. Īstenībā tas viņiem ir pilnīgi normāli, ka viņi pārsakās, un tā kāds kaut ko nesaprot, un viņi ļoti bieži pārprast viens otram, ko tu vispār teici, un tādā garā. Man kā cilvēkam, kas nav baigi pašpārliecinātais, visu laiku liekas, ka es kaut ko nepareizi saku, lai gan viņi savā starpā tieši tāpat arī nesaprotās pārprast 2-3 reizes. Tonsbergas rajonā kursos māca bukmolu, gan gramatiku, gan izrunu. Bet, kā jau es teicu, cilvēki ceļo, pārceļas no dažādiem Norvēģijas rajoniem uz šito pusi, piemēram, un tad tev nākās vienalga saprasties arī ar cilvēku, kas ir ieradies no cita reģiona un runā ar dialektu. Un tad, kad tu mācies šos te kursus, kur tev māca tīru bukmolu, bez kaut kādiem piemaisījumiem, tad tev brīžam liekas, ka tie kursi ir bijuši bezjēdzīgi, jo viņi reālajā dzīvē maz ko dod, jo
Lielāka vērtība noteikti ir tiem kursiem, kur māca ne tikai bukmolu, bet māca arī citu reģionu to dialektu saprasties. Kaut vai, labi, gramatika tev varbūt nav jāprot, bet vismaz tīri klausīšanās stundās būtu ideāli, ja klausītos arī norvēģu valodu no citiem reģioniem. Vēl vienēt. No. Norvēģijā, tāpat kā Latvijā, dažādos rajonos, reģionos ir vietējie vārdi, jeb vietvārdi. Tas tāpat kā Latvijā, kurzemnieks aizbrauc uz Latgali un viņam pasaka kādu vārdu, ko tikai latgaļi izmanto, un viņš vēl nesaprot, pa ko iet runa. Kurzemnieks paprasa padot ķots. Jā, kurzemnieks prasa padot ķots, un viņam nav nejāsaka, pa kādu ķots iet runa. Es varu izstāstīt vienu atgadījumu, kaut vai Latvijā, ka es esmu kurzemniece, un man bija jābrauc praksē uz Vidzemi, uz Siguldas pusi. Un mums bija žāvēta gaļa ar to ādiņu, un mēs viņu saucam pa kamaru. Un man tagad praksē tā gaļa ir jāgriež, un es tagad prasu, ko man darīt ar to kamaru. Un tie cilvēki skatās uz mani, viņi nesaprot, ko es runāju, jo viņi nekad nav dzirdējuši tādu vārdu kamaru, kur nu vēl atbilstoši, ka es to saku par cūkādiņu. Tā arī Norvēģijā, piemēram, strādājot kopā ar cilvēku, kas ir dzimis un audzis Bergenā, viņi kaut ko man prasa, un es nesaprotu, par ko iet runa, tāpēc, ka tas ir vietvārds. Tas neietilps ne ninoškā, ne bukmolā, tas vienkārši ir kaut kāds vietējais izteiciens, vietējais apzīmējums, ko tikai tajā rajonā zina. Un tā jau sanāk, ka tu tomēr to valodu mācīsies visu laiku, kamēr tu vien te dzīvo. Jā, tu vari iemācīties pamatus, tu vari iemācīties komunicēt, lasīt, bet valoda tev bagātināsies ar katru reizi, kad tu runās vēl ar kādu citu cilvēku no Norvēģijas. Šitā lieta ir izteikti ļoti, tā kā es teiksim kaut ko, cik es tom valodas iemācījies, tas viss ir pārsvarā no praktiskās dzīves, tā kā es uz būvlaukumiem klausos, ko citi iemācījušies un mēģinu kaut ko atkārtot. Un bieži vien ir tā, ka es kaut ko pasaku norvēģiski un man pēc tam Gustavs, tā neviens nerunā. Es to tā esmu iemācījies, es to esmu dzirdējis nevienu reizi vien un tā runā cilvēki. Tā kā nav jēga par to strīdēties un ja kāds kaut ko nepareizi izrunā, tas nav nekas īpašs, tāpēc, ka varbūt viņi vienkārši to norakst uz to, ka tas ir cits dialekts. Tā kā daudz kļūdas īstenībā arī piedodas. Norvēģu valoda ir piederīga ģermāņu valodas grupai. Tas nozīmē, ka viņi ir radniecīgi gan vācu valodai, gan arī mazdruciņi angļu valodai. Tādos reģionos, kur, teiksim, ir bijusi izteiktā kaut vai tā pati vācu okupācija, piemēram, vai no agrākiem laikiem kaut kāda vikingu izbraukšana, iebraukšana, ieprecēšanās un tā tālāk, tad bieži vien tiek pārņemti citu valodas principi. Piemēram, vairāk uz starp Stavangeru un Bergenu, tajā rajonā, viņi ciparus, divciparus, saka tāpat kā vācieši, vispirms vienus un pēc tam 10. Femutīve vai femušūve, vai arī, jā, sīvo sutti, for eksempel. Un tad, kad tu esi mācījies norvēģu valodas kursos, kad norvēģi bukmolā saka otrā, tā kā mēs latvieši, 10 un tad vienus, piemēram, 21 šūen un 75 sutti fem, tad tev cilvēks pasaka femo šūve, tad tu tā, ko tas īsti nozīmē? Par ko iet runa? Ciparus zinu, bet... Ciparus zini, bet tās ir tās valodas īpatnības, kas ir jebkurā valodā. Tas ir tās valodu īpatnības, kas šeit tomēr ir arī jāņem vērā. Iespējams, pēc mūsu pieredzes arī tā liekas, kad citām valodām ir vairāk tie izņēmumi, tās īpatnības, un citām valodām mazāk. Un diezgan droši var teikt, ka mums personīgi liekas, ka norvēģu valoda ir laikam savākos maksimālos punktus šajā kategorijā, jo te ir tik daudz izņēmumu, tik daudz veidu, kā cilvēki runā. Izņēmums. Galā es atceros, ka es gāju Latvijā tajos kursos, un tagad mums tā skolotāja stāsta, tur kaut kādus tos, sevišķi par tām dzimtēm, un tad viņa tāda, jā, bet tad šitas ten ir vēl tam izņēmums, un tā mēs jau tā sasmējāmies visi kopā. Skaidrs, izņēmumam galā? Jā, tieši tā.
Es maz ko redzu, bet tas nav svarīgi. Īsāk sakot, 2, 20, 7, 70, 77, 22, viss šitās kombinācijas. Es, kas strādāju Postnordā, bija čalis no Trondheimas, un tad bija vietējais no Drammens. Un es atceros vēl tagad, man bija numurs 22, 20, 0, 76. Un 2 pieauguši cilvēki stāv un izrunā un pārprast tik ilgi, kamēr beigās uzrakstīju uz papīra, lai vispār saprastu. Tie ir cipari, tie ir standartizēti, tos vajadzētu visiem saprast, bet pieņemsim 7, tu vari izrunāt vismaz 3 dažādos veidos. Apbruņojies ar pacietību un kaut kad jūs to visu sāks saprast, ja vien jūs to praktizēs. Un tas ir ieteikums no manīm, kas to nepraktizē. Te bija parādījies jautājums no mana vīra komentētāja puses, kā būtu, ja no Zviedrijas ierastos cilvēks dzīvot Norvēģijā. Viņš prot zviedru valodu, un viņš gribētu tā kā strādāt Norvēģijā. Jāsaka tā, ka droši vien, ka tas ceļš būtu salīdzinoši vieglāks, nekā ja tu nezini ne zviedru, ne norvēģu valodu. Bet pa skolām tas droši vien būtu bišķīt savādāk, jo tad tomēr prasa, lai būtu tas norsk prove, kas ir tie certifikāti, ka tu šo te valodu proti attiecīgā līmenī, lai tu varētu mācīt skolā. Bet tai pašā laikā tie ir ļoti daudzas arī tādas internacionālas skolas un augstskolas, kas neskatās tik daudz uz to, ka vai tu proti norvēģu valodu, ka pastāv ļoti iespēja, kad arī ar šo te pietiek angļu valodu zināšanām un zviedru valodu zināšanām, lai varētu strādāt skolā. Jautājums, protams, ir kādā amatā. Kā jūs redzat šito brīnišķīgos laikapstākļus, man jau pirkstiņi ir nosalušies, vairāk nejūt savu kameras statīvu, tā kā ejam uz mājām, runāsies tur. Nu, ko skatītājs? Pamēģinās mēs šitādā formātā, tāpēc kā ārā ir slapšs un augsts, un es jūtos nožēlojam, tāpēc nekāda baigā runašana nesanāca. Šito te es uztaisīju ar šitām nepārāk tīrajām, bet veiklajām rociņām, un par to būs arī hobija sērijā. Un es jau jums solu hobija sēriju kādu laiku, bet, jā, manī no 3 dažādiem cilvēkiem jāsadabū laiks un vieta, kā to visu uzfilmēt un skaisti saeditēt, un tāpēc tas aizņem kādu laiku vairāk, bet, labs nākā gaidīšana. Galvenais jautājums, kāpēc es nerunāju norvēģiski ar saviem kolēģiem? Pavisam vienkārši. Tagad es atbraucu uz šejienu, es mēģināju tikt iekšā norvēģu firmā. Viņi pateica, ka bez valodas zināšanām, protams, nekādīgi. Viņiem neuztrauc tas, ka es esmu gatavs mācīties un tā tālāk, un es arī viņus saprotu, jo vienmēr ir tripers ar tiem jaunajiem čaļiem tur saprast, ko viņi grib, ko viņi negrib, ko viņi vispār jēdz, un sevišķi valodas barjeri ver pa vidu, tad tas viss ir diezgan liels murgs. Rezultātā mani pieņēma darbā aģentūrā, un aģentūra man iznomāja firmai, kur bija 18 cilvēki, no kuriem bija viens norvēģis, pārējie visi bija poļi. Tāpēc es tagad zinu vairāk visādas poļu netulkojamos izteicienus nekā norvēģu valodu. Kā jau es teicu, es sāku strādāt aģentūra, tur man izīrēja, kur ir daudz visādi poļi, lietuvieši un tā tālāk. Ar citiem es runāju krieviski, ar citiem es runāju angliski, un jā, tā valoda nav aizķērusies. Un tā īstenībā ir daudzu imigrantu problēma, ka, teiksim, ka es biju lietuviešu firmā, es it kā esmu Norvēģijā, es strādāju pie Lietuvu, bet mēs sazinājās krieviski. Daudz īstenībā sev iešauj kājā to, ka viņi uzturās tikai vidē, kurā tu brīvi jūties, un attiecīgi tu arī tā nekad neiemācīsies, teiksim. Es zinu arī cilvēks, kas Norvēģijā sazinās tikai krieviski, ne? Un tāpēc, ka viņi visi draugi, teiksim, tur ukraiņi, lietuvieši, vēl kaut kas, vai arī poļi savā starpā visu laiku sēž un tusēs, un tā kā Farnese arī sanāca bija es un Raimonds. Mēs abi latviski runājās, tur vēl bija Miša un Kaspars, ar tiem varēja arī krieviski sazināties, un jā, tā arī tu nekad neesi spiests iemācīties, un
ja vien uz to mērķiecīgi neiet, tad tu arī neapgūst to valodu. Bet tagad es ceru, ka tas viss mainīsies, jo pēc maniem uzskatiem, ja tu dzīvo valstī, tev tā valoda jāzina un paražas un tā tālāk. Un man tas ir bišķiņ aizkavējies. Sievai bija bišķi savādāk. Es jau esmu šeit 6 gadus un es tagad jūtos, ka es saprotu, ko viņi runā, vai ne, bet sieva jau bija spiesta iemācīties un sākt runāt 2 gadu laikā. Un, jā, ļoti daudz klienti ir tādi, ka cik ilgi tu te esi? Tu kaut ko tur runā jau norvēģiski. Jā. Diemžēl tā jau ir norma, ka imigranti norvēģiski nevisai labi runā. Manā darba vidē viss, kas ir saistīts ar galdniecību un celtniecību, pārsvarā ir tā, ka būvlaukumos tu vieglāk atradīsi kādu, ar ko poliski kontaktēties, nekā norvēģiski. Bezmaz 70% no strādniekiem ir imigranti. Bieži vien ir tādi objekti, kur tev pat norvēģiski neviens nemāk atbildēt, izņemot saimnieku. Kas ir vēl viena lieta, kas it kā nāk pretī cilvēkiem, bet tai pašā laikā Norvēģi iešauj sev ilgtermiņā kājā, ir, ka valsts iestādēs ļoti bieži parādās, pat tā, ka bija Covid parādījās un bija vakcīnas, meklēja cilvēkus, kas var izstāstīt kādās svešvalodās. Populārākās valodas tur bija arī tā paša poļu, angļu, vācu, pat citur bija lietuviešu valodās un arābu valodās arī šiltītes un bukleti, kāpēc tur ir jāvakcinēs vai arī kā pareizi aizpildīt nodokļus un tam līdzīgi. Tā kā tas tikai parāda to, cik daudz te īstenībā ir imigranti un cik viņi ir labi vai slikti integrēti sabiedrībā. Sanāca Postnordā strādāt, un cik šeit televīzijā tulkojumi principā nav. Šeit viss, kas ir no amerikāņu, no angļu televīzijas, tas viss arī tikai norvēģu subtitriem. Tad 90% no vietējiem, ja nerunā angliski, tad saprot angliski, bet lielākā daļa mierīgi runā un saprot angliski, un tāpēc angļu valodu var daudz kur izbraukt. Lai gan man pašam tas koncepts nepatīk, bet tā tas iegājies, ka man angļu valoda ir pietiekami spēcīga, lai es ar viņā varētu brīvi kontaktēties un izteikties un izstāstīt visu, kas man patīk un nepatīk, tāpēc es līdz šim visur esmu izbraucis angļu valodu. Es personīgi esmu 2 reizes gājis kursos, un kursus klātienē ļoti palīdz, lai attīstītu valodu, bet tad tieši tas Covid sākās, un jā. Tad viss kurs pārcēlās uz digitālo vidu, un tā kā tev sēž 16 cilvēki, un citiem bērni bļaustās, citiem suņi rej fonā, un tad tu vairs nesaproti, un ar tevi individuāli neviens vairs nevar pastrādāt, un jā, tad tas kurs onlainā manā izpratnē kurs onlainā, nav tas labākais, teiksim. Ja tu baigi sev piespied, tad tu vari kaut ko, protams, iemācīties, kaut kāds labums būs, kaut kas aizķersies tavās gludās smadzenēs, bet, jā, klātienē viennozīmīgi daudz reiz labāk nekā digitālais. Tagad dzīve sagrozījusies tā, ka biznesa partneri ar mani runā tīri norvēģiski, jo viņi ir oriģināli vācieti. Viņa saprot visu angliski, un tas sanāk tā interesanti. Viņa man runā norvēģiski, un es viņai atbildu angliski. Kas man vēl ir problēma, kā jau man sieva teica, ka norvēģu valoda ir no ģermāņu valodas cilts grupas vai kaut kā tam līdzīgi, viņa baigi gudri pateicies. Es to visu vairs nevaru atcerēties. Bet jā, viņiem ir stipri līdzīga tā valoda, to, ka viņi no vācu valodā izklausās diezgan līdzīgi. Un bērnībā es skatījos tik daudz RTL un ProSieben, kā es runāju tekoši vāciski. Neteiksim, ka es runāju, bet es pilnīgi visu perfekti saprotu vāciski, ne? Un tad tagad manā atmiņā ir, es nesaprotu, tas ir no vācu valodas kaut kāds vārds, vai tas ir kaut kas norvēģiski, un tāpēc man nav tā pašpārliecība, ka es baigi pareizi runāju, un pat cik norvēģi paši savā starpā visu laiku pārprasa viens otram, kaut ko nesaprata, kaut ko, un es atkal uzreiz automātiski domāju, ka es kaut ko nepareizi pateicu, un nākamais solis ir pāriet vienkārši angliski, jo tas ir uzreiz visiem skaidrs. Sanāk, ka es saprotu to valodu, vismaz tur 90% līmenī, vēl ik pa laikam ir kaut kādi jaunāki vārdi vai arī kaut kāds dialekts, ko es vispār nesaprotu. Un tas sanāk, ka vienkārši pāriet uz angļu valodu, un tāpēc man ir iespēja praktizēt, bet morāli es esmu pa slinki tam, lai visu laiku sev nolikt situācijā, kur es nejūtos droši, un tāpēc es arī to valodu nesu. Es viņu saprotu, bet es viņu, teiksim tā, nav apgūst pietiekami.
ikdienas temats, tā vēl nav problēma, tur veikalā iepirkties tas visi sīkums, bet tā kā nāk visādi speciālie vārdi, kas ir tur vajadzīgi galdniecībā un tam līdzīgi, jā, tur es vēl nejūtos stiprs. Tur īstenībā tādā jomā cilvēkiem, kas nezin valodas un atbrauc šeit, viņi ir spiesti apgūt valodu. Un ja jau tu esi spiests apgūt, tad tu uzreiz iemācies norvēģisku un rezultātā viņiem sanāk tas daudz ātrāk nekā cilvēkiem, kas runā jau 4 valodās. Šis teiks, tas ir poļiem, es nezinu, kāpēc, vai viņiem izglītības sistēma ir slikta vai kas, bet, teiksim, poļi nerunā ne krieviski un liela daļa arī runā angliski, bet, tādā, es teiktu, pamatskolas līmenī, ne vairāk. Un, attiecīgi, viņi nevar normāli izteikties neko, un tad viņi iet uz valodas kursiem, un tā ir, teiksim, vienīgā svešvaloda, ko viņi īsti saprot, un tad viņi daudz ātrāk iemācās norvēģiski, viņi nevar izbraukt ar tām pārējām valodām. Šis izklausīsies pēc attaisnojumiem, bet šie ir daži no iemesliem, kāpēc es nerunāju norvēģiski. Piemēr pēc. Tad, latviski brīnišķīgs burts eš, vai ne? Norvēģiski eš izrunā šitā. Vēl ir šitāds variants, kā viņu uzrakstīt. Un tas nav viss. Parasto es arī var izrunāt kaš. Un vēl kā var izrunāt kaš. Un vēl kā jē var izrunāt kaš. Un es kā arī citreiz izrunā kā, piemēram, skūle. Tur viņi izrunā normāli kā SK, un tad ir šī, jeb slēpes, kur SK ir eš. Un jā, ir vēl SKJ, ir vismaz 7 veidi, kā uzrakstīt skaņu š. Ne tikai nepietiek, ka citi saka, ka ir 2 veidi, kā var š izrunāt. Bonusā tam visam vēl nāk dialekti, un citos dialektos tu to skaņu izrunā tā, un citos šitā. Piemēr pēc ir tādi forši burti, kurus tu raksti, bet neizrunā. Piemēram, es pat pierakstīju, jo es visu to murgu nevaru atcerēties galvā. Piemēram, klusais ko neizrunā. Ja tas ir darbības vārds, kurš beidzas ar es, piemēram, rakst viņu finnes, bet izrunā fins, eksistē. Vai arī sinnes raksta un izrunā sins, viedoklis vai domā. Kā pie velna tu taču runājat nekad, šis ir darbības vārds un beidzas ar es un tad neizrunā. Kas tas pa suņa murgiem? Un neviens nekad to, izņemot manas sievietes, vispār nedomā, kurš ir darbības vārds un kurš ir apstākļus un tā tālāk. Ne? Vēl ir tas, jā, ka pat ja tu iemācies visus tos likumus, un tad ir izņēmums, un tad ir izņēmumam izņēmums, un tad vēl tu to visu pareizini ar dialektiem. Tas ir, tagad tu paņem vienkārši tos te metam kauliņus un uzmet, un kāds tev, kombinācija sakritīs, un kurš cilvēks to sapratīs vai nesapratīs. Un nākamais murgs, kas ir saistīts ar šito valodu, lietvārdiem. Nav tā, ka mums ir vīriešu dzimums un sieviešu dzimums, un pēc galotnes latviski tu var pateikt, tas ir vīrišķais, sievišķais, bla, bla, bla. Šeit to nosaka, te pirmkārt ir 3 dzimts, arī nekatrā vai neitrālā. Un nav absolūti neviens likums, kas kaut kādā veidā pastāstīt, vai tas ir sieviešu dzimt, vai tas ir vīriešu dzimt. Nav vienkārši tāds likums. To tu var noteikt. Priekšā vārdam ir, piemēram, pēc n-hund, tad tas ir vīriešu dzimtē, vai ne? Vai arī e-book, grāmata. Tur var pateikt, ka tā ir sieviešu dzimta, bet piemēram, pēc, ja es pareizi atceros, bija kā meitene, e-jenta, un sanāca, ka meitene ir sieviešu dzimtē, un māte bija vīriešu dzimtē, kaut kas tam līdzīgs, vai ne? Es vienkārši, negāju meklēt, jo man tas viss traki uzvelk. Viņi ir reāli tehniski sarežģīti, un es teiktu, ka diezgan pastulba valoda. Tas, protams, nav attaisnojums, kāpēc es viņu nezinu, bet, ir tās lietas, ka man reāli tracina vienkārši. Tāpēc arī tā kā es beidzot sadūšojos, apsēžos mācīties, un viss šities stulbības atkal nāk gaismā, tad, es palieku vienkārši dusmīgs un pārtrauc mācības. Bet jā, kaut kā es viņu, varbūt ne tehniski pareizi, bet es viņu
iemācīšos un tāpat runāšu un ikdienā lietos, bet, nu jā, ir tie aspekti, kas man vienkārši te tracina. Sumā bija par to, kāpēc es tekoši nerunāju norvēģiski, bet es cenšos. Man nesanāk, bet es cenšos. Ja tev patīk šitāds saturs, uzspied laiku. Ja tev nepatīk šitāds saturs, uzrakst komentārā, kas tieši tevi atgrūž, ko vajadzētu uzlabot. Man ir sakrājušies diezgan daudz video. Tā kā cerams arī uz nākamā nedēļu es paspēšu kaut ko uzmontēt. Un kā vienmēr, ja tev ir kaut kāda tēma īpaši tuvu, paņem ierakst to komentārā. Tu ieraugi komentāru, pa kuru tēmu tev būtu interesanti, tad uzspied laiku. Pa visvairāk balsotajiem komentiem es arī centīšos pēc iespējas ātrāk uztaisīt video par to tēmu.